Šorīt mākoņu visai daudz un vietām valsts austrumos arī sīki nokrišņi, šur tur smidzinošas lietus, vietām arī sniegs un vietām Vidzemes augstienē uz autoceļiem veidojas arī apledojums. Un gaisa temperatūra šobrīd svārstās no 0 līdz plus 1 plus 2 grādiem valdošais mērens. Austrumu ziemeļa austrumu vēja stiprākās vēja brāzmas ir Rīgas līča Kurzemes piekrastē līdz 13 metriem sekundē. Diena lielākoties būs mākoņaina, ik pa brīdim ir gaidāmi nokrišņi, gan lietus, gan arī slapš sniegs, vietām arī sniegs. Dienā valdošais būs mērens austrumu vējš, kas pēcpusdienā un vakarpusē piekrastē pastiprināsies brāzmās līdz 15-19 metriem sekundē. Tā kā valdošais būs brāzmains vējš, tas šķitīs, ka ir krietni vien vēsāks. Kurzemē dienā gaisa temperatūra no 3 līdz 5 grādiem, valsts centrālajā daļā 3-4 grādi, valsts austrumos gaisa temperatūra būs robežās no 1 līdz 4 grādiem. Rīgā šobrīd gaisa temperatūras svārstās ap 1-2 grādiem, rīts ir dzestrs, nokrišņu šobrīd nav, dienas laikā mākoņu būs daudz, vien brīžiem debesis skaidrosies un arī Rīgā ik pa brīdim var uznikt pa kādai sniegas pārslei. Dienā gaisa temperatūra līdz 3-4 grādiem un Rīgā autovadītājiem jāņem vērā, ka tilti un arī satiksmes pārvadi vietām var būt slideni.